Šorīt valsts lielākajā daļā braukšanas apstākļi pa valsts galvenajiem autoceļiem ir apgrūtināti. Uz autoceļiem veidojas apledojums, vietām arī sniega sanesumi, nedaudz labāka situācija vietām Kurzemes vidienē. Bet daudz vietu Vidzemē un valsts centrālajā daļā reģionālie ceļi, tāpat arī mazākas nozīmes ceļi, ir piesniguši un tur šī situācija ar braukšanas apstākļiem ir krietni vien sarežģītāka. Šorīt pārsvarā skaidras debesis un šis rīts ir ļoti augsts vietām Zemgales vidienē un arī Kurzemes vidienē gaisa temperatūra pazeminājusies līdz -13, -15 grādiem, Jelgavas novērojuma stacijā -19. Citviet valstī šobrīd gaisa temperatūras vārstās no -8 līdz -15, Ainažos -4. Dienas pirmā puse būs saulaina, pieturēsies sals, bet dienas gaitā mākoņu daudzums no rietumiem palielināsies. Nokrišņi šodien netiek prognozēti, valdošais būs mērens, dienvidaustrumvējš, kas piekrastē kļūs brāzmains. Un dienā gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā būs robežās no -3 līdz -6 grādiem. Valsts austrumos pieturēsies sals -8, -10.